Ar lielu rūpību 23-gadīgais Kristers griež oglekļa šķiedra šablonus, kas pēc tam tiek izmantot elektroniskās mūzikas iekārtu korpusu ražošanai. Kristers saslim pirms tiem jau daudziem gadiem, un tad es ļoti, ļoti daudz enerģijas un laika ieguldīju tajā, lai viņš varētu dzīvot maksimāli neatkarīgu dzīvi. Nu, tad mēs strādājam 24/7 pēc Amerikas programmas, un viņš ļoti daudz atguva, tā kā no savām spējām, ko viņš bija zaudējis, tas pēkšņās slimības rezultātā. Un viņš atkal varēja iestrunāt un dakšu un tādas lietas, un es iemācīju lasīt. Pēc internāta skolas pabeigšanas viņa mamma sapratusi, ka Kristaram vairs nav īsti ko dzīvē darīt. Skola ir beigusies, bet ko iesākt tālāk? Darbu šādiem cilvēkiem atrast praktiski nav iespējams. Katram ir jādara tas, ko viņš var izdarīt, nevar tikai gaidīt no valsts vai pašvaldības. Manuprāt, valstī vajadzētu iedot labu rāmi, kurā cilvēki varētu strādāt. Cilvēki, kuriem ir pirmā, otrā grupa, pirmās vai otrās grupas invaliditāte, valstī mūs ir vairāk kā pie 17 tūkstošiem. Un tā kā kaut kādu mēram 23% tikai ir nodarbināti no visiem. 77% vienkārši mājās ar ģimenēm, tā kā Kristers. Labi, viņš tagad pēc vairāk gadu gaidīšanas rindā, viņš ir uz dažām stundām dienas centrā, bet tur īsti tā kā, tas tā nav atbildi ilgtermiņā pavisam noteikti. Tā un Ieva sāk uzdomāt, ko Kristers brīvajos brīžos varētu iesākt. Tas sakrīt ar to laiku, kad es studēju man otrs maģistra grāds funkcionālās dizaina mākslas akadēmijā. Un tas man principā pilnīgi pavērs manu arī šo dzīves ceļu, teiksim tā, jo mums sākās, mums bija vēlēšana dizains kā pirmais kurs, kā uzlabot ar dizaina metodiem, uzlabot demokrātiju un tā kā cilvēku iesaist vēlēšanās. Un man tas atvēra pilnīgi jaunu pasauli. Rezultātā tapa sociālais uzņēmums Faveo, kas risina nodarbinātības problēmu, savedot kopā sociāli atbildīgus darba devējus un darba ņēmējus cilvēks ar ierobežotām iespējām. Viss notiek ar interneta platformas palīdzību. Cilvēks aizpilda anketu platformā, ko es centos sadarbībā ar dažādiem arī, tā kā speciālistiem iesaistot, viņi maksimāli ir vieglērti, saprotam, bet tajā pašā laikā arī, lai viņi ir tādi, kas dot to informāciju, kas būtu uzņēmējiem vajadzīgi. Vajadzīgi, tā kā, bet fokusējoties tieši uz šiem cilvēku iemaņām un prasmēm. Tas ir tas akcents, uz to, kas varbūt cilvēkam ir kāda šīs tie ierobežojumi un grūtības, bet kaut kāds tās foršās lietas, ko viņš var izdarīt. Un tad sociāli atbildīgs uzņēmējs, ka viņi tad var piedāvāt šiem cilvēkiem nodarbinātības iespējas. Uzņēmējiem jārēķinās, ka daudz no šiem cilvēkiem nevarēja strādāt pilnu darbu laiku. Vairums no tiem, kas aizpildījuši anketas, norādījuši, ka viņi vienkārši vēlas būt piederīgi sabiedrībai, kaut vai uz dažām stundām dienā vai nedēļā. Viņš, teiksim, varētu padarīt savu darbu, piemēram, kafiju uzvārīt vai kaut kādas pat dažkārt ļoti vienkāršas lietas. Un tik un tā justies piederīgs un saņem par to savu pienākošos atlīdzību. Un dažiem, kaut vai tās daži 10 eiro mēnesī, ko viņš varētu saņemt, tas jau arī būtu dažiem daudz, bet tāds iespējas nav. Jaunā interneta platforma sākus darboties pirms viena mēneša. Ieva cer, ka ar laiku tā nesīs rezultātus, palīdzot savest kopā abas puses. Šāda cilvēka ir intelektuālās invaliditātes nodarbinātība, tas ir, jo Latvijā izdotos atrisināt šo, tad varētu būt, startēt kā pionieris pasaules mērogā, jo tā viss ir problēma. Kristers tagad pāris stundas nedēļā strādā, un viņš to dara ar lielu rūpību un ieinteresētību. Tas tikai parāda, ka tas ir iespējams izdots atrast piemērotu darbu un darba devēju. Ulds Birziņš, Artņoms Kačarjans, Latvijas televīzija.